Eksperti notekūdeņus ievāca 11 pilsētās. No iekārtās ievāktajiem datiem secināts, ka jūlija sākumā teju visās teritorijās saslimšana ar covidu atkal vēršas plašumā. Ja runāju par klīniskiem datiem, jūs jau paši redzat, viņš tiek vērots Latvijas mērogā visu laiku, un tagad rezultāti parāda arī notekūdeņos, kad sāk celties šis cipars uz augšu, un vismaz mūsu tajās sapulcēs ar epidemiologiem, tur viennozīmīgi tas tiek saistīts ar to BA5 variantu ienākšanu Latvijas teritoriju. Šobrīd BA4-5 omikrona variants ir dominējošais. To eksperti uzskata arī par inficēt spējīgāku. Tieši tās ir arī viens no monitoringa mērķiem – agrīni pamanīt un signalizēt par jaunu vai bīstamu variantu parādīšanos reģionos. Mēģinām uzķert, vai netīšām nav parādījusies kādu. Mutācijas visu laiku parādās. Katram cilvēkam tas vīrus ir savādāks, un katram cilvēkam viņš ir ar citām mutācijām. Bet tas svarīgākais ir, vai šī mutācija nostiprinās, un vai viņa iegūst dot kaut kādu priekšrocību vīrusu, ka viņš var straujāk izkonkurēt visus citus vīrusa variantus. Toties ir bažas par viena cita omikrona paveidu, kuram iespējams ir klīniski smagāka gaita. Viņš patreiz, ja nemaldos, ir ASV un Eiropā ir samērā maz izplatīts. Un tad mēs arī papildus tam monitorējam, vai neienāk kaut kādi jauni paveidi, kas var izraisīt papildus noslodzi mūsu veselības aprūpei. Iegūtos datus no notekūdeņiem institūta Bior un biomedicīnas centra eksperti nodod arī ar veselības aprūpes jomu saistītām iestādēm. Slimību profilakses un kontrolas centrs novērojas, ka dati sakrīt arī ar, piemēram, Covid testēšanas rezultātiem. Tā ir jānošķir divas lietas. Viens ir tad, kad saslimstība ir zema, tad mēs ar šo papildus rīku varam skatīties, kur vai kuros reģionos vairāk ir šis te pieaugums. Monitoringa datus vērtējot, mēs redzam, ka tad visaugstākā, līdzīgi arī kā notekūdeņi rāda, visaugstākā saslimstība ir Rīga pierīga. Tiesa gan, jāņem vērā, ka notekūdeņu datus dienas iegūst vēlāk nekā, piemēram, testēšanas. Lai arī tā, tiem tomēr esot nozīme. Ja agrāk, jebkurš cilvēks varēja doties, ar aizdomām, ka viņš ir saslimis ar koronavīrusu, varēja doties un veikt bezmaksas testi, tad patreiz tas ir viss tikai caur ārsta nosūtījumu. Tas nozīmē, ka ne visi cilvēki, kuri klepo un puņķojas, dodās testēties. Un tad tie notekūdeņi principā ir, to arī daudz epidemiologi teica, tas tā iespēja, ar kuru epidemiologi redz kopējo ainu. Tas nozīmē, ka patiesībā ar Covidu saslimušo skaits Latvijā ir daudz lielāks, nekā to uzrāda oficiālā statistika. Bet cik daudz ir sasirgušo, to noteikti nav iespējams. Santa Adamsone, Mats Moskovskis, RedTV.